Laba diena! Šodien es gribu pastāstīt par herpes vīrusu. Herpes vīrus man ir, es nezinu jau cik gadus, un tas ir ļoti stiprs vīrus. Un šo pirmdienu man bija herpe, parādījās no rīta, un kā es ar viņu tiku galā? Ar mūsu produktiem, lietojot mūsu produktus, protams, un daudz zinās, kas tas ir tam, kam ir herpes. Viņi zina, cik tas ir nopietni, cik tas ir, kā kasās tā vieta un kā herpe dara, kamēr viņa iznāk un kamēr viņa uzmet tās krevelītes, kuras ir tās jau, kad viņa noiet. Un es gribu pateikt, kā var tikt ar mūsu produktiem galā. Lietojot dažus produktus kopā, tas ir iespējams, un gan iekšķīgi produktus, tātad mūsu dražējas mēlis paliek un sūkā. Un mūsu produktu var vēl šķaidīt ar ūdeni un dzert iekšā. Un tad ir vēl viens veids, kā lietot produktu. Nokost mazu gabaliņu vai atdalīt ar nazīti un saslapināt mazliet un pielikt pie tās vietas, kur tas ir vajadzīgs. Piemēram, kā herpes gadījumā, tas ir iespējams pielikt viņu pie herpes un paturēt ar ūdentiņu, kurā izšķīdinātas dražējas kopā. Tātad dubultais efekts un trešais efekts vēl lietot iekšķīgi. Tātad zem mēles turot. Un šodien jau ir ceturtdiena, tātad pagāja pirmdiena, otrdiena, trešdiena, ceturtdiena, tas ir 4 dienas. Un šobrīd man jau ir kreveles uz vietas, kur man ir herpe. Un visas šīs dienas, izņemot pirmdienu, es gāju jūrā peldēties. Un viss ir kārtībā. Šodien tātad jau esmu laimīgi, priecīgi, jau vairs neniedzu. Un krevelītes ir apvilkušās, un tā tad esmu tikusi 4 dienu laikā ar savām herpēm galā, ar dabīgiem produktiem, bez zoviroksa lietošanas, jo tad, kad es vēl nezināju, kā, vai mums nebija vēl produkts, tad es lietoju zoviroksa produktu. Un kā mēs zinām, tad viņš ir ļoti stiprs produkts, un tās ir zāles. Jā, tātad, kurš vēlas, kuram vajag, rakstiet, zvaniet, šādi mēs varam tikt galā ar herpēm ļoti ātrā laikā. Ja jūs lietosiet mūsu produktus, tad jums herpes arī būs retāk. Izvēlamies, ko mēs vēlamies. Vai mēs vēlamies dabīgus produktus, vai mēs vēlamies katra izvēle. Tā ir tātad pastāstīju variantu, kā var tikt galā ar mūsu produktiem. Un esam veseli, laimīgi un baudam dzīvi. Atā.